Rēzeknē pāriet no lētākās līdz vienai no dārgākajām apkurēm valstī. Vai tas nozīmēs maksāt lielākus rēķinus par apkuri vai atteikties no karstā ūdens? Es ar mieru būtu atteikties no karstas ūdens, no apkures. Es neesmu gatava tik maksāt tik daudz. Man nav tādas iespējas vienkārši. Karš Ukrainā vēl vairāk ietekmē jaunu un lietotu auto pieejamību. Arī šāds temats šovakar ziņās. Ukrainā ir ļoti liels uzņēmums, ražošanas uzņēmums, kas piegādā elektro instalācijas detaļas, tieši vadu kūļus ar savienojumiem, kas ir no pamata, tas ir viens no pamata mugurkauliem automašīnā, un bez tā jau mašīna nevar uzbūvēt. Latvijas zinātnieki Sauda Arābijā veido virtuālās realitātes modeli senpilsētai. Galvenais bija ievākt trīsdimensionālos datus, kurus var izmantot virtuālai izpētēji. Labvakar, skatītāji! Ir 7 un darbu sāk RTV ziņas, studijā Oskars Brasliņš. Šodien ir lielā piekdiena. Daudziem tā ir pirmā brīvdiena pirms lieldienām, bet kristīgajā pasaulē šodien atzīmē Kristus krusta dienu. Šodien lielajai piekdienai veltītie dievkalpojumi notika daudzās baznīcās visā Latvijā. Rīgā vairāki simti cilvēku pulcējās ekumēniskajā krusta ceļā, kurā šogad īpaši aizlūdza par mieru Ukrainā. Bet rīt klusā sestdiena. Baznīcā šajā dienā neskan ērģeles un klusē zvani, jo tā ir diena, kad tiek pieminēta Jēzus Kristus dusēšana kapā. Savukārt svētdien pirmās lieldienas. Daudz vietu Latvijā notiks šiem svētkiem veltīti pasākumi. Tikmēr valsts policija garajās svētku brīvdienās sola pastiprināt uzraudzīt ceļu satiksmi un drošību. Iespēju robežās uz ceļiem veiks arī masveida pārbaudes. Jau 2 gadus mūsu valstī norit darbs, lai Santiago ceļa maršruts Eiropā savienojas arī ar Latviju. Viduslaikos šis ceļš tika saukts par ceļu uz pasaules malu, bet mūsdienās pazīstams kā Santiago vai Svētā Jēkaba ceļš, kas ir viens no vēsturiskajiem svētceļojumu maršrutiem Eiropā. Tā pirmsākumi meklējumi jau 9. Gadsimtā. Ir pat liecības, ka arī cauri pašreizējai Latvijas teritorijai viduslaiku svētceļnieki mērojuši ceļu uz Spānijas pilsētu Santiago de Compostelu, kas ir šīs svētceļojuma galamērķis. Un arī šodien to daudzi iet, lai atgūtu mieru un līdzsvaru sevī un plašāk Dace Siliņam. Ik gadu tie ir vidēji 350 tūkstoši cilvēku no visas pasaules, kas ar kājām dodas Santiago svētceļojumā, izejot kādu no Eiropas maršrutiem. 93. Gadā tas tika iekļauts UNESCO pasaules kultūras mantojuma sarakstā. Un jau 2 gadus arī Latvijā pieejams elektroniski izveidots Santiago ceļa maršruts, kas tagad tiek marķēts arī dabā. Viens no Latvijas maršruta atzariem veca Rogres novdu, kur oficiālās svētceļojuma zīmes dalībnieki var izmantot jau tagad. Viņam ir jāmeklē šāda te veida norādes zīmes. Tās ir tātad zils fons un dzeltena vainu bultiņa vai arī gliemežvāks uz šīta zilā fona. Vienmēr zīme būs krustojumos, ceļu sazarojumos. Elīna Baltiņa norāda, Ogres no Dikšķelē atrodas Svētā Mēnarda sala, jeb kristietības šūpulis Baltijā, kas arī bija pamatojums veidot maršruta atzaru. To RTV apstiprina arī Latvijas Svētā Jēkaba ceļa asociācijā, kas sākotnēji izveidojusi Latvijas maršruta plānu. Salīdzinājumā ar citiem pastaigu maršrutiem šajā svarīgs aspekts ir tieši dievnami. Visens ir bijis tā, ka svētceļnieki gāja no baznīcas līdz baznīcai, tā bija tā pieturas vieta, nu, kur varēja saņemt pajumti vai lūkšanas vai kādu aizsardzību. Un tāpēc arī šeit Latvijā ceļš tieši tā ir veidots, kad katrā etapa sāks un noslēdz baznīcu. Pēc Latvijas Svētā Jēkaba ceļa asociācijas datiem, aizdītajā gadā Latvijā Santiago ceļā devušies vairāk nekā 200 svētceļnieku. Tomēr šis ir vien aptuvenais skaits, jo daļa no dalībniekiem neizņem tā saucamā svētceļnieka pases. Arī Ogres turisma centrā reģistrēti pirmie ceļotāji. Viņi iet arī ziemā, viņi iet arī sliktos laikapstākļos un, protams, viņi iet arī vasarā. Arī Ogres evaņģēliskā luteriskajā baznīcā RTV apliecina, ceļotāji izmantojuši iespējas pārnakšņot, kas esot ierasta prakse. Tāpat šobrīd norit darbs, lai veidotu sadarbību ar turismu uzņēmējiem, piedāvājot svētceļniekiem naktsmītnes. Tiklīdz mēs ieraudam kādus saimniekus lauku mājās, mēs ejam klāt un stāstam par to zīmi. Un kad saprot, tas ir, kad atsaucība ir ļoti liela. Un arī par šo mēs runājam, kad Latvijas naktsmājās, ja
vienkārši viesim, tā nu, cena būtu varbūt 12 vai 15 eiro, tad tam, kas iet ar pasīti, būs 10 eiro. Jo cilvēki tikai pārnakšņo, viņi tur neballējās un neusturās ilgi, viņi vēl atnāk un agraiziet. Prognozēts, ka līdz ar pavasari sveicernieku skaits varētu augt. Arī Covid ierobežojuma mazināšana varētu veicināt ārvalstu ceļotāju pieplūdumu, RTV norāda asociācijā. Elīna Baltiņa, kas arī veikusi daļu no posma, norāda, visupirms ir morāli jāsagatavojas ceļam. Pēc tam, protams, ļoti svarīgi ir rēķināties, ka tas ir garā pārgājiena maršruts. Tie ir 20 km, kas jānoiet dienā, dažreiz pat 30 un tātad pareizs ekipējums, ēdiens, dzēriens, visas šīs lietas, kas nepieciešamas ir ilgstošai staigāšanai, par tām cilvēkam būtu jāpadomā. Ceļā var doties jebkurā gada laikā un veikt savu vēlumu attālumu. Maršruts sadalīts 20 līdz 30 km garos posmos. Latvijas posms tālāk savienojas ar Lietuvu un ceļš aizved līdz pat 4500 km attālumā esošo Spānijas pilsētu Santiago de Compostelu, šī ceļa galamērķi. Dace Siliņa, Arts Super RTV. Maksāt lielākus rēķinus par apkuri vai atteikties no karstā ūdens. Šādu izvēli pašvaldība vēlas piedāvāt Rēzekniešiem. Noslēdzoties izdevīgajam līgumam, kas ļāva Rēzeknē saglabāt īpaši zemu siltumu tarifu, augstās dabasgāzes cenas ietekmi no maija izjutīs arī šajā pilsētā. Un tematu turpina Dinija Jemeļjānova. 80% no nepieciešamā siltuma Rēzeknē iegūst kurinot tieši dabasgāzi. Taču straujo kurināmā cenu kāpumu rēzeknieši savos apkuras rēķinos vēl nemanīja. Nākammēnes tas mainīsies. Mēs noslēdzam līgumu ar Latvijas gāzi par dabasgāzes piegādi tagad jaunā periodā. Un tā cena ir 10 reizes lielāka nekā mēs līdz šim izmantojam dabasgāzi. Pēc šī iepirkuma aprēķināts, ka siltumtarifs no šobrīd esošajiem 30 eiro par megavatstundu pieaugs līdz 198 eiro par megavatstundu. Rēzeknes domā ir tapis piedāvājums, kā no šī kāpuma vismaz īslaicīgi izvairīties. Atslēgt apkuri uz vasaras periodu lielākajā daļā pilsētas. Tāda veida mēs varam piedāvāt tarifu 96. Arī tas ir aprēķināts pēc mūsu uzdevuma. Uzņēmums to izdarījis un mēs uzstājīgi, ka teikt, prasiem viņus tomēr arī iesniegt otru tarifu, nu, kā vienu no variantiem. Es domāju, ka regulātoram jābūt elastīgam. Mēs esam šodien saņēmuši jaunu iesniegumu, kolēģi tagad skatās, es vēl nemācēšu dokumentēt pēc kādas pieejas tas ir aprēķināts. Komersants pats aprēķina tarifu, to publicē un regulātors 21 dienas laikā izskata, vai aprēķins ir pareizs. Atslēdzot apkuri, iedzīvotājiem jāatsakās no karstā ūdens. Domē aicina iedzīvotājus savu viedokli paust aptaujā. RTV uzrunāto Rēzekniešu domas dalās. Labāk maksāt vairāk. Vairāk maksāt. Ūdens karstais. Nepieciešams. Nepieciešams, jā. Nā, kā bez siltā ūdens iztikt? Mazgāties tak vajag. Es ar mieru būtu atteikties no karstas ūdens, no apkuras. Es neesmu gatava tik maksāt tik daudz. Man nav tādas iespējas vienkārši. Nezinu, ļoti žēl, ka mūsu pilsēta nezināja, kā to izdomāt, kā to kaut ko samazināt. Rēzeknes domas priekšsēdētājs Aleksandrs Bartaševičs skaidro, ka sagaida palīdzību arī no valsts. Būtu jāturpina atbalsta mehānismi, ko janvārī ieviesa uz 4 mēnešu ilgu periodu. Ekonomikas ministrijā atbild, ka tas nav plānots, jo apkuras sezona aprīlī beidzas. Rīkoties līdzīgi kā Daugavpils šeit neredz jēgu. Piemēram, izsludināt vietējā mēroga energoresursu krīzi, vai tas jums būtu saistoši? Un kas tālāk? Kas tālāk? Nu, izsludināsim krīzi, lai gāze būs lētākā. Vienlaikus Rēzeknē cer, ka situācija kļūs labāka pēc jaunā gada, kad darboties jāsāk jaunajai šķeldes katlumājai, ko pēc lieldienām sāks būvēt privāts siltuma piegādātājs. Tā būs pirmā Rēzeknes siltumtīklu sadarbība ar komersantu siltumapgādes nodrošināšanai, un tādējādi atkarība no dabasgāzes pilsētā samazināsies līdz 50%. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.
Līdz ko situācija auto tirgošanā pamazām sāk atkopties no pandēmijas sekām, piegāžu aizkavēšanās un cenas spēkratiem turpina pieaugt Ukrainas kara dēļ. Tas ietekmē jaunu auto ražošanas procesu, jo vairākas detaļas vairs nevar piegādāt arī no Krievijas un Baltkrievijas. Līdz ar to pieprasījums ir pēc lietotiem auto, kuru vērtība ir cēlusies pat uz pusi. Un vairāk par šo tēmu stāsta Lotāra Zariņš. Jauno auto cenas pagājušajā gadā kāpa līdz 12%, kamēr lietotu pat līdz 30%. Spēkratu nepieejamība radīs stresu automašīnu tirgū. Šogad situācija sāk uzlaboties līdz brīdim, kad Ukrainā sākās karš. Un tās tieši ietekmē jau nopietni tālāk ražošanas procesu, tieši izteikti autoražošanu. Kāpēc? Tāpēc, kad Ukrainā ir ļoti liels uzņēmums, ražošanas uzņēmums, kas piegādā elektroinstalācijas detaļas, tieši vadu kūļus ar savienojumiem, kas ir no pamata, tas ir viens no pamatlietām, pamat mugurkauliem automašīnā, un bez tā jau mašīna nevar uzbūvēt. Visvairāk cieši tieši Eiropas autoražotāji kā Volkswagen, Mercedes, BMW, Porsche un Škoda. Tiesa gan detaļu trūkums ietekmē tikai atsevišķus modeļus, nevis pilnīgi visus auto. Savukārt apstākļi ar lietotiem auto nav mainījušies. Šis ir labākais brīdis, lai pārdot savu spēkratu. RTV stāsta mūsu auto Valmiera direktors Uldis Ozoliņš. Runājot par lietotām automašīnām, situācija ir nemainīgi slikta. Automašīnu deficīts vēl joprojām ir, un to automašīnu cena, kuras ir pieejamas, ir nu jau kaut kādi 30% virs tās vērtības, kāda viņai būtu bijusi, teiksim tā, pirms diviem gadiem, nu adekvātā vecumā, protams. Un nu, loģiski sanāk, ka, ja cilvēks pērk 2 vai 3 vai 4 gadīgu automašīnu, viņam sanāk maksātēju jaunas automašīnas cenu. Jauna spēkratu gaidīšanas laiks ir līdz gadam. Savukārt pasūtīt Volkswagen markas auto pēc sev vēlamās konfigurācijas šobrīd nav iespējams. To atkal varēs izdarīt tikai rudenī. Mašīnu trūkums ir vēl joprojām šī te Covid pandēmijas ietekme. Tie nav tikai tie semikonduktori, bet kaut vai tāds banāls lietas kā automašīna rokturi un citas komplektējošās daļas kā atslēgas, teiksim tā, ja atslēga pat ir, tad nav tas tā čipa daļa atslēgai. Šīs te, šo te detaļu pieejamība ir tas, kas neļauj ražotājiem, teiksim tā, pacelt kapacitāti un ražot vairāk automašīnas. Jauni auto jāgaida gadu, bet lietoto cenas ir augstāks nekā to vērtība, norāda auto eksperts Oskars Irbītis. Cenu nosaka nevis automašīnas izlaiduma gads, bet gan kopējais nobraukums, tāpēc cilvēkiem jābūt īpaši uzmanīgiem pirms iegādāties jaunu auto. Tātad šo lietoto automobīlu no potenciāliem krāpniekiem, kas varētu uzdot sliktu automobīli, sliktā stāvoklī, pat labākā stāvoklī esošu. Tātad atkal varētu pacelties šis jautājums par saucamajiem Frankensteiniem, kas savulaik nāca no Lietuvas par vizuāli uzfrišinātiem automobīļiem, kuru faktiskais stāvoklis nu, pēc pusgada varētu tapt daudz, daudz bēdīgāks. Kā norāda eksperts, tad cenas nav cēlušās tikai Latvijā, bet arī Vācijas tirgu, kur kāpums novērots par 30 līdz 50%. Pašreizajā situācijā auto tirgu varētu saglabāties gadu, ja pandēmijas vai citu apstākļu dēļ lielās ražotnes atkal neaizvērs ciet. Lotārs Zariņš, Rens Žagariņš, RTV. Četru zinātnieku komanda no Latvijas nesen, kā atgriezusies no zinātniskās izpētes Saūda Arābijā. Tur ar dažādām modernām tehnoloģijām pētnieki veica mērījumus arheoloģiskajos izrakumos, lai tagad sāktu darbu pie virtuāla modeļa izstrādes. Un plašāk turpina Santa Adamsone. Ar trīsdimensionāliem lāzeriem un droniem zinātnieki ievākuši pietiekami daudz informācijas par Saūda Arābijas senpilsētu, lai to virtualizētu. Tas ļaus iegūt pilnīgāku priekšstatu par senās Kindas karaļvalsts galvaspilsētu. Palik tikai drupas, dažās vietās daži lemenī, dažās vietās metrus augst, bet visa pilsēta, visa planojums vēl ir un pilnīgi lasams un vietā un var gaidīt turisti, ko, protams, tas ir, kāpēc ir iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Galvenais bija ievākt trīsdimensionālos datus, kurus var izmantot virtuālai
izpētēji sākotnēji, ja, lai pirmkārt, lai nofiksētu objektu, jo objekts ir unikāls pasaulē. Ar 3D lazerskaneru iekārtu zinātnieku un pētnieku komandai to arī izdevās izdarīt. Šī iekārta izsūt lāzeru staru līdz objektam un atpakaļ, un tālāk tiek izrēķināts koordināts. Un būtībā 2 miljonu mērījumu sekundē. Šis pirmais etaps, kas nozīmē šo datu apstrādi, kas ir iegūta objektā uz vietas, tas plus mīnus aizņem mēnesi divus jau Latvijā strādājot, jo jāpārbaudi dati, viņi jāsašķiro, jāsaklasifikē. Tad arī lielo daudzumu datu varēs nodot arheologiem un vēsturniekiem. Izrādās, šī atspoguļotā realitāte noderēs arī vēsturiskās vietas restaurācijas un konservācijas darbiem. Daži varēs apmeklēt ar VR vai mēs varēsim arī izdrukāt modeli, vai visi ir iespējams turistiem, bet mērķis sākumā ir profesionāliem, lai var saglabāt to pilsētu visas drupas. UNESCO pārstāvis min, ka objekts turistiem būs atvērts jau nākamgad. Par to komanda ir pārliecināta, jo šāda veida starptautiskus projektus jau ir īstenojusi. Ja mēs no Latvijas puses daudz eksperimentējām 20 gadi apakal, mēs varam pateikt, ka tagad mums ir rokas ļoti unikāla pieredze, un visi eksperti pasaules Latvijas līmenī par to dzirdējā un pasūtu palīdzību no Latvijas puses. Arī Ēģiptē, Karnaks templī, kuram praktiski var teikt šī pati komanda bija, pēc tam bija Josef piramīda, kur arī un arī atsevišķi citi objekti, kuri sniegta palīdzība UNESCO mantojuma fiksēšanā un saglabāšanā dažādās vietās pasaulē. Tāpat arī strādāts ekstremālos apstākļos Sīrijā un Irākā. Pārstāvji no Latvijas atklāja, ka jau esoti vairāk ielūgumu piedalīties šāda veida projektos, tostarp Saūdarābijā. Santa Adamsone, RTV. Lieldienu priekšvakarā klātesot daudziem kādreizējiem cīņu biedriem un audzēkņiem, Tukuma Ladus hallē atklāta izstāde par ziemas sporta veidu vēsturi. Tās autors ir tukumnieks Andris Miezītis, kura mūžs ir saistīts ar tramplīnu lēkšanu un kamaniņu sportu. Un uz izstādi devās arī Sandra Leitāne. Tukumnieku Andri Miezīti, kurš 60. un 70. gados trenējis Latvijas un Padomju Savienības kamniņu sporta izlases, kā arī Latvijas izlases tramplīnu lēkšanā, par savu pirmo skolotāju sauc vairāki 10 kādreizējo sportistu. Ar sirdī tuvo tramplīnu lēkšanu Andris esot saslims jau bērnībā. Pusnaktī pirmoreiz mūžā 19 gadu vecumā no Abavas tilta esmu ielicis kopā ar savu draugu. Aizraušanās neesot zudusi, bet vēlāk radusies vēlme izveidot arī īstu tramplīnu. Tas apmēram tramplīna ir tāpēc apmēram 66. 7. Gadā, kad es atnācu dzīvot Tukumā no Fiskultūras institūta. Es nokļuvu pa tramplīnu lēkšanas treneru un sāku celt tramplīnus. Tas bija ļoti skaudrs laiks. Materiāli nebija, draugu nebija, kas varētu palīdzēt. Ar smaidu izstādes atklāšanā tiek demonstrēta rīki, ar kādiem Andris Miezītis un viņa cīņu biedri gāzuši kokus, lai atbrīvot vietu tramplīnam, kā meklēt elektriķu kāpšļi, ar kuriem Andris pirmoreiz mūžā kāps, lai izveidot nepieciešamās konstrukcijas. 70. Gados, kad sniega kļuvis aizvien mazāk, tramplīna lēkšana likvidēta. Tomēr šodien entuziast no Ogres cenšas to atkal atjaunot. Tāpēc, ka mēs varam, tāpēc, ka Latvija var, tāpēc, ka mums ir lieliski sportisti, mums ir ļoti spilgtas zvaigznes uzlēcošas, kuriem, ja dosim sporta bāzi, tad būs rezultāti. Šobrīd nav, ja pareizi? Nē, diemžēl nav. Diemžēl Siguldā ir viens mazais tramplīns palicis un Ogrē arī pavisam mazais tramplīns. Esam lielās cerībās uz Ogres pašvaldību ar to, ka būs lielāks tramplīns Ogrē. Un tad... Turam pirkstus krustā, lai būtu.
Pēc tramplīna lēkšanas kā sporta veida likvidēšanas Andris Miezīts uzaicināts kamaniņu sportā. Kā pats saka, acīm redzot tāpēc, ka bijuši labi rezultāti ziemas divcīņā. Arī šodien kamaniņu braukšana esot viens no top 10 sporta veidiem. Izstādē redzamais aprīkojums gan nav salīdzināms ar mūsdienīgo. Tomēr, kā RTV stāst Latvijas kamaniņu sporta federācijas vadība, Miezīšu ieguldījums esot svarīgs arī šodien. Šodienas panākumi jau arī tas sākās no šīm vēstures mirkļiem, ja, ko arī Andris minēja, un viņš ir viens arī no pirmsācējiem, arī Cēsīs kamaniņu sportā. Kamaniņam tāpat tās detaļas jau pamati tās pašas, bet tas, kas tur tam lāsītiem vēderā, nu, tas ir ļoti, ļoti stipri mainījies. Ja, tā tehnika mainās nu, ļoti. Un šī laikā, kad šī vēsturiskā periodā, kad sākumā tur bez mazvai tikai izšķīra pirmo otro sekundēm, tad šobrīd jau 1000 sekundes izšķīra rezultātus un tā kā, nu, ļoti, ļoti mainījies. Izstāde par ziemas sporta vēsturi, kas ir Andra Miezīša dāvana tukumniekiem savā 80. Dzimšanas dienā, turpmāk būs apskatāma tukuma ledus hallē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Šāda kopā sanākšana bija ļoti gaidīta. Tā Kuldīgas novada muzejā atklājot izstādi Ūdens mistērijas, sacīja tautas tēlotājas mākslas studijas Kuldīgas palete dalībnieki. Studijas atgriešanās un sezonas uzsākšana pēc diviem pandēmijas gadiem ir koša un krāsaina. Atklāta ne tikai izstāde muzejā, bet arī ar dažādiem Kuldīgas skatiem apglaznotas lielformāta lieldienu olas, kas cilvēkus priecē Gājēju ielā. Un temata turpina Skrūns televīzija. Esmu viens no lielākajiem pasaules noslēpumiem. Esmu apvīts ar teikām, leģendām, pasakām. Mani var ieraudzīt prieka asarās un tikko izceptas maizes kūpošos garaiņos. Tavas slīdes atstāja manī dziļas rievas, tavas slēpes slīd pa manu balto tālumu. Esmu lietus, sniegs, migla rasa, varavīksne un leduspuķi tavā logā. Ar šādiem ievadvārdiem tiek sagaidīts ik viens izstādes Ūdens mistērijas apmeklētājs Kuldīgas novada muzejā. Izstādes autoriem, tautas tēlotājas mākslas studijas Kuldīgas palete dalībniekiem, šī ir pirmā kopējā izstāde pēc diviem pandēmijas gadiem. Tēma jau mums diezgan ilgi jau virmoja gaisā, bet nu, šie notikumi, kas ir bijuši, viņi mūs ir apstādinājuši. Un tā kā pēc šo divu lielāku gadu pārtraukuma šī tēma mums likās tādī. Īpaša un izlielota, un tāpēc mēs pie viņas arī atgriezāmies. Lielākā daļa bija arī attālināti. Attālinātais darbs, kad viņi paši strādāja mājās, kad konsultācijas tika veiktas caur internetu. Izstādē piedalās 21 Kuldīgas paletes dalībnieks. Ūdeni atklājot ne tikai tā dažādajās formās, bet arī tehnikās – eļas, akrila un akvareļa tehnikā. Tā kā putnis, kurš ir ieniris daļēji, kaut ko meklē, un tad arī rodās tie skaistie atspīdumi. Atspūgu dažādi, ko ūdens veido ar savu virsu. Tāda bija man tā ideja, un es gribēju to akvarelī pasniegt vairāk, kurā visvairāk arī nu, varētu tā līdzība būt ar to ūdeni, jo tu arī strādā ar ūdeni. Jāteic, ka Kuldīgas paletes dalībnieki šopavasar ļaušies arī lielam izaicinājumam – kļūt par daļu no pilsētas rotājuma veidotājiem un apglaznot lielformātu lieldienu olas, kas nu grazno visu Kuldīgas vecpilsētas gājēju ielu un ir kā otra studijas dalībnieku darba izstāde, tikai aplūkojama katram garām gājējam. Es viņiem, nu, tā kā biju klātesoša, varēju būt padalīties ar to kompozīciju, padalīties, nu tā palīdzēt varbūt tīri ar to uzbūvi, ar perspektīvu. Es biju klātesoša tieši, lai varētu spēt noturēt to lielo kompozīciju. Tie, kas zin, ko nozīmē zīmēt uz apaļām formām, tie arī saprot, ka tas nav viegli. Nu, tas bija ļoti liels izaicinājums, jo pandēmijas laikā netika darīts nekas. Nekas negribējās, varēja jau gleznot, bet tiešām negribējās. Un tad, kad mums piedāvāja šo darbu, es domāju, pirmais bija jāpiekrīt. Nākošais bija ārprāts, uz ko es esmu parakstījusies. Tautas tēlotājs mākslas studijas Kuldīgas palete darbība aizsākās 1969. Gada rudenī Kuldīgas pilsētas un rajona amatieru gleznotājiem apvienojoties pašdarbības gleznotāju pulciņā, kurš 1989. Gada pavasarī ieguva tautas tēlotājs mākslas studijas statusu. Studijas pirmais vadītājs bija mākslinieks Vilnis Rasa. Mākslinieci Ivete Brence studiju vada jau 12. Gadu. Studijas dalībnieki piedalījušies grupu un personāli izstādēs visā Latvijā. Notikuši arī starptautiski mākslas plenēri. Ieva Benfelda, Lans Peršavičs, Skrundas televīzija.
Šādas lūk bija lielās piektdienas ziņas. Tagad vēl laika prognoze, bet mēs skatītāji tiekamies vēl ziņās 9:00. Uz tikšanos! Naktī sagaidāms mainīgs mākoņu daudzums, bet Kurzemē pārsvarā būs skaidrs laiks. Valsts austrumu daļā vietām var sagaidīt arī neliels nokrišņus. Putīs lēns ziemeļvējš, bet minimālā gaisa temperatūra -1 + 3 grādi. Vēsāka nakts būs Kurzemē. Sestdien valsts lielākajā daļā mākoņains laiks, savukārt Kurzemē tas būs saulains, nokrišņi netiek prognozēti un gaisa temperatūra būs robežās no +4 līdz +7 grādiem. Svētdienas naktī neliels mākoņu daudzums bez nokrišņiem, gaisa temperatūra var pazemināties līdz -3 - -2 grādiem. Savukārt svētdien pirmajās lieldienās dienā sauss un pārsvarā saulains laiks, maksimālā gaisa temperatūra +7 - +10 grādi, piekrastē vietām tikai +5. Savukārt otrajās lieldienās kļūs vēl par 1 līdz 3 grādiem siltāks un laiks saglabāsies sauss un pārsvarā saulains. Termometra stabiņš pirmdienā pakāpsies līdz +9 - +11 grādu atzīmē, piekrastē vēsāks.